Labdien! Gardumiņu otrajā epizodē mēs gatavosim meksikāņu zupu, vai arī plašāk zināms nosaukums šim ēdienam ir Chile con carne. Viņš ir ēdiens, kas garšo visiem maniem draugiem un manai ģimenei, jo to var dažādās veidos pagatavot. un to var dažādos veidos ēst, respektīvi mēs to taisīsim kā zupiņu, bet Jūs varat arī to taisīt kā mērcīti vai kā burrito vai tako pildījumu. Un jā, tas ir ļoti vienkārši un Jums pilnīgi noteikti sanāks. lai pagatavotu, Chile con carne. būs nepieciešami konservēti tomāti, pupiņas, kukurūza, maltā gaļa, citrons laims vai abi, burkāniņš, sīpoliņš, ķiplociņš, paprika, protams, čili, tomātu mērcīte un garšvielas, kas ir sāls, pipariņi un jebkādas cits garšvielas vai garšaugi, kas jums vēl mājās ir atrodami. Ja jūs taisat veģetāro versiju, kas šajā gadījumā arī būtu ļoti garšīga, tad vienkārši neizmantojam gaļu un pieliekam vairāk pupiņas. Sākam! Paprika. Griežam uz pusītēm. Un izņemam sēkliņu. Šoreiz es izvēlējos zaļo papriku, ne tikai tāpēc, ka viņai bija atlaide, bet arī tāpēc, ka lai mums būtu dažādas krāsas ēdienā. Sīpols. Sīpoliņu ņemam tādu lielu kārtīgu smuku. Principā, es domāju, ka te nevar būt ne par daudz, varbūt tikai par maz. Es izvēlējos sarkano sīpolu, bet, protams, varat ņemt arī balto sīpoliņu vai šalotas sīpolu. Kas jums pagadās? Ķiploks. Es teiktu, ka mēs izmantojam kādas 4 tādas vidējas daivas, 3 lielas vai super lielās 2, bet tāpat kā ar sīpolu jūs nevarat viņu pielikt pārāk daudz, jo viņš tajā... Paldies! Brīnišķīgs burkāniņš. Varat arī griezt, bet es izvēlēšos vienkārši salīvē. Turpinam ar čili. Čili! Čili! Lai noskaidrot, vai mēs veikalā esam nopirkuši īstu čili, mēs pārliecināsimies to pagaršojot. Lūdzu. Riekā. Tas noteikti ir īsts čili. Man saka, puņas vecā. Jā. Varam turpināt. Tad, kad esam visu sagriezuši, varam ķerties klāt pie cepšanas un vārīšanas. Jā. Sākam ar to, kad ielejam katlā eļļu un pannā arī eļļu. Sākam ar to, ka ielejam eļļu. Mums būs nepieciešams vārīts ūdens vēlāk, vai tu, Ilis, varētu lūdzu uzvādīt to ūdeni. Kas tā būtu jādara, ir jātur šis lejā, jo viņš pats... Šeit ir 2 pogas, bet kāpēc tu gribi, lai es tieši to pogu tur lejā? Kāpēc es nevaru spiest šito pogu? Labi, man te deg bišķi. Tā katlā liekam iekšā dārzeņus. Un smuki apmaisam. Eļļiņu, protams, uzkarsējam pirms tam. Gaļai uzliekam virsū garšvieliņus, sālīti, pipariņus, maltās gaļas garšvielu. Patiesībā vienkārši tās garšvielas, kas jums garšo šajā brīdī, mēs viņus droši varam pievienot. Maltās gaļas garšvielu. Gatavs ūdens. Paldies!
Gaļa ir skaisti apcepusies. Es izvēlējos lielopu un cūgaļas miks. Varat ņemt cūgaļu, būs treknāk, varat ņemt lielopu gaļu, būs liesāka. Varat arī izmantot vistas filējas gabaliņus, piemēram, vai vistas malto gaļu. Tas ir atkarīgs no tā, kāda gaļiņa jums labāk garšo. Taisīt arī veģetāro versiju. Tas nozīmē, ka vienkārši iztiekam bez šīs gaļas cepšanas un visu uzreiz liekam katlā un pievienojam dubultā pupiņas. Gaļiņa ir atcepusies, varam to jau klāt. Un turpinam, lai viss smukas atcepās kopā. Karstāk nekā taču čili. Nākamais, ko mēs liksim klāt, ir tomāti. Tomāti konservēti. Tāpēc tikai izskatās šķiet. Patiesībā tā ir absolūti gatava. Vislabāk būtu, ja tomāti būtu gabaliņos, bet šie tomāti nav gabaliņos. Lai padarītu garšu vēl tomātīgāku, mēs pieliekam tomātu mērci. Tagad mums katlā ir dārzeņi, gaļa un tomāti. Varam likt iekšā pupiņas. Man ir 2 veidu pupiņas, abas tās ir sarkanās. Vienas ir vienkārši sarkanās pupiņas konservētās, otras ir pupiņas ar čili. Otrs ir pupiņas ar čili. Tā, labi, es teikšu masēt, lai viņš vienkārši vārās. Lai pašķidrinātu to, kas mums ir sanācis, pievienojam drusku ūdeni. Ne pārāk daudz, zupai ir jābūt tādai tumīgai, biezai, lai viņš tur vārās. Chile con carne. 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 Šitā? Jā. Man liekas, ka tie kātiņi nav baigi cietie, viņas var arī ēst. Jū. Tā ir kinza. Jā, zupa ir praktiski gatava. Atliek to pasaldināt ar kukurūziņu. Tad pieliekam vēl baziliku. Baziliks un tomāts ir labākie draugi. Pipariņš. Arī sarkanie pipari. Sāles jau pieliku? Nē. Lai piešķirtu īpašas garšas nianses un padarītu ēdienu daudz izteiksmīgāku, mums vajadzētu pievienot citronu un laimu. Ja jums mājās ir tikai citrons, tad spiediet tikai citronu. Ja jums nav ne citrons, ne laimas, tad iztiksiet bez. Tas laims tik labi smaržo kopā ar to zupīti. Wow! Ilze, pagaršo! Ne, nu jā, nu labi. Zupa ir gatava! Buen appetit. Gracias. Ļoti garšīgi. Un vai tas nebija vienkārši? Nu, kā mums garšo? Jomojas. Cool.